Lasīt. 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 Lasīt ir. Stilīgi. Gi. Gi. Stilīgi. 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 Džeks Londons, Baltais ilknis. Es viņu izlasīju ļoti maz, un tā varētu teikt, ir viena no tādām pirmajām grāmatām, kuras atceros un kur man iedeva impulsu lasīt vēl citas. Aleksandrs Grīns, Dvēseļu putenis. To es izlasīju krietni agrāk nekā, man liekas, viņa bija skolas arī programmā. Iesaku lasīt, jo vēstures stundās palīdz. Mācījāmies par Pirmo pasaules karu, es visi zinājām tieši par strēlniekiem. Perfekti visu bildu acu priekšā. Iesaku. Gabriels Garcia Marquez, 100 vientulības gadi. Tā ir viena no grāmatām, kuras es izlasīju vairākas reizes, kāds trīs. Man tur atmosfēra patīk. Man patīk siltums, un tur ir silta atmosfēra tajā grāmatā. Mierīga. Gregorijs Deivids Roberts Šantarāms. Biez grāmata, nevajag nobīties. Es izlasīju, man uz Indiju negribas vairs braukt. Citi izlas, citiem baigi gribas. Tāpēc izlasiet jūs un sapratīsiet, kurā pusē jūs esat. Dostojevskis, brāļi Karamāzovi. Man liekas, jāizlas, lai saprastu, kas īsti ir tā saucamā, vismaz tādu terminu lieto, krievu dvēseli. Lai to tā kā kaut kā varētu saprast, tad ir jāizlas brāļi Karamāzovi. Man liekas, tur visprecīzāk. Iedziļinājies autors tieši šajā terminā, ko iepriekš minēju.